Sveiks, Silvi, pagājis pusgads, kopš esi izīrēts Čehijas komandai Teplīts. Kādas emocijas? Nezinu, jauns klubs, jauns kolektīvs, jauna ātruma. Čehija diezgan, manuprāt, futbola tāda viena no lielvalstīm. Pieliekam mēs klāt. Darbs, strādājam. Vai ir pastāstīt vairāk par treniņu grafiku, vai tas ir tāds kā domāts pirms tam? Treniņu grafiks, principā, ir intensīvāks kā šeit Latvijā, protams. Trenējamies 6-7 reizes nedēļā, un citas dienas divreiz dienā, un spēles katru nedēļu. Tāds ir grafiks. Vai tā kā iecerēts spēlē U19 komandā? Sākumā gan nespēlēju, jo tur tomēr puikas bija trenējušies, bišķi kvalitatīvāk varbūt. Paspēlēju pie U18, tur parādīju sev nedaudz no labās puses, nedaudz no sliktās puses. Izvērtēju un tagad jau pie U19 spēlēm. Pirms devies prom bija noskaņots ļoti cītīgi strādāt un pierādīt sev, vai pirmajā šajā posmā izdevās viss, ko bija cerējis? Nu, grūti jau pateikt, nezinu, ko tas treneris domā īsti, bet priekš sevis es darīju maksimumu, strādāju, individuāli mēģināju strādāt. Esmu apmierināts, jāsta golu un tev viss būs kārtībā. Jā, tagad ar Uģi Moncevīču, divi no Čehijas, bijāt ieradušies uz U19 treniņu nometni. Kā šeit gāja? Nu, atkal savādāk džeki, savādāk ātrumi. Nezinu, likās jau, ka normāli, bet arī ir kļūdes jāstrādā tikai. Savādāk ātrumi, tas ir ātrāk vai lēnāk? Šeit gan bija nedaudz lēnāk, manuprāt. Tā jūtos, bet tā ļoti neatpaliek, bet ir kur augt. Jā, šobrīd mums aiz malas spēlē Audere Pērnavas komanda. Kādas sajūtas skatoties no malas? Iegūtība baigi gribas uzspēlēt. Vecie buki savākušies gribas uzspēlēt veco kolektīvu. Pietrūkst mājas, bet jābūt stipram, jāspēlē. Mēs te runājam par ātrumiem, par līmeņiem, bet čom gan jau, kad atbrauc, pirmais jautājums ir, vai alus tiešām Čehijā tik lēts un garšīgs? Vai jau nav tā nobaudīts, bet lēts viņš ir, bet cik kvalitatīvs. Baudāms varbūt ir, jā, bet cik kvalitatīvs, nezinu. Un otrais jautājums noteikti, vai jautā, kur skaistāks meitenes, Latvijā vai Čehijā? Protams, Latvijā dzimtenē, protams. Bet Čehija cer nav slikts. Jā, paldies. Vēl veiksim tad atlikušajā posmā Čehijā un cerams, ka netika ātri sagaidīsim tev atpakaļ. Paldies.